Smierts nav. Ir laiks, ko mēs pavadām šķirti viens no otra, cauri gadsimtiem, meklējot sevi. Tamā vakarā daga dabase. Laiķiņas ezerā bija tik baltas. No gluži kā sniegs, kas soka krist jau nokamajā dīnā. Aizveru zanavesku savām sirds lūgām, nazeve rīkšā, kurbat, ko mirdzums aptumšos to protu, manis neredzēsi. Mēs uzsātījus no kodreizījos ļūbas tēbas, imarušo zvaigznis smaida. Pūstums. Tovā sātā pūstums. Ņivīns zabavans nebačņīkus nav uzcervs. Lāskas. Tovam rūkam lāskas trūkst. Viņa soltas lada puķis plaukst, dasko rīņos. Rilktums. Starp tevi ir maņi rilktums. Siņcās pie viermeļu saiškiem sabier stružau cerēbu laiks. Nav sklītos kormos, pūs, izsolts. Zomauce lūžņoj, ņi īva es, ņi todums. Iedzēšanās auglī sen jau kūdu šīs mēs. Čarauņēca? Nā, viņa aukam tavu otsu, jo sīzavēr dziļi maņī. Iesaca mūstu dabasūs. Čarauņēca? Nā, viņa aukam tavu rūku. Viņas daskorīns uzspasās apsagrīš jūtraiš. Čarauņēca? Nā, viņa aukam tavu lūpu. Kas to svērēs to posaku? Nu tu, par laimēgo zemi. Šatim es par tevi nadūmoju. Smutu dajūcēšana. Baznēcā raudoja vargaņis. Jei baltā suknī, tu cīži nūpītnes. Vakar snega. Līku mīlestībai mandalu, basas kojas, rusots kļevers, ņūļa lācūša saula. Līku mīlestībai mandalu, karzs bula laiks, duciņē vecais tāvs, treis nazanamu gaidot, visas pasaules. Līku mīlestībai mandalu, piekšņi satumst pamars, zipsnē debesūs, stop ļovas vidā klaidā laisti moti. Salīku mīlestībai mandalu, palīku par leitu, leistu pori zemē, asauglēga, mīlestībā.